Nu, labdien, ceturtdienā, jā, tā tad, nu, gluži rīts vairs nav, jā, pulkstens ir pa dienu, bet, var sakot tā, ka man, nu, tuvākā laikā nebūs laika, jā, man nekad nav laika, bet, nu, tuvākā laikā pavisam nebūs laika. Un tad es izdomāju tādu mazu apskatiņu, jo tas ir noticis, jā, tas ir noticis, un tad es mazliet pastāstīšu, kas notiek pasaulē, jā, jo, nu, es solīju, jā, es tur atbraukšu biežāk, tā kā, jā, nu, tad man zina, kā, nu, pa bazari jāatbild, aptver. Labi, nu, un tātad, nu, kas ir pats galvenais tagad, manuprāt, jā, protams, notika neusticības balsojums, jā, mūsu satiksmes ministram, jā, Briškenam, jaunam perspektīvam, jā, puika, zin kā, nu pat aposties, nu pat sāc pīzdot viņu, jau pīs, jā, zin kā, jau pīs, bļēt, čels vēl nav saprats, bļēt, zin kā, kur pa kreis, kur pa labi, jau, bļēt, iet mājās dīrsa sāp, bļēt, nevar saprast, kas tur notiek, jā, welcome, bļēt, jā, welcome pie ministriem, bļēt. Tātad, jā, pa ko ir runa, respektīvi, nu, mēs visi zinām, kas mums tagad ir pie valdības un kā mums ir tapis ministru kabinets, jā, mēs visi to zinām, es laikam neatkārtošos, jā, nu, kā viņš ir tapis, bļeļ, nu, tā viņš ir tapis, jā, un līdz ar to es saku, tur pēc definīcijas visi ir pidarāsi, jā, vienkārši pēc definīcijas, tur normāli cilvēki nav, jā, nu, tur varbūt ir kāds, kas vēl nav pilnīgi končanīs, bet pa lielam tur visi pidarāsi. Kāpēc? Nu, tieši tāpēc, kā tas viss notika, jā, bet kā tas notika, nu, es neatkārtošos, jā, vienkārši sanāca kopā, bļeļ, pilnīgi ideoloģiski pretējs kaut kādas apvienības. Nu, un vajag tikt pie silas, jā, izveidojām, bļeļ, valdību, končanī kaut kādu, jā, tādu pašu valdību apstiprināja. Nu, un tagad attiecīgi ministri, jā, nu, ko mēs diršam virsū, jā, tur slēdz pastus, bļeļ, un zin, ka visi šitie, nu, visvairāk jau tie transporti, visi šitie iepirkumi un tā tālāk, un, nu, ko jūs gribat, nu, tur pretim ir idiots, jā, nu, ko jūs gribat, nu, tas ir tas pats, es nezinu, tu ievēl pa mājas vecāko, nezinu, piemēram, tie, kas dzīvo daudz dzīvokļu mājas, tu ievēl idiotu, nu, kādu atbildību tu no viņa vari prasīt, nu, nekādu, pa lielu, nu, nekādu, nu, vienīgais, kas atliek, ir vienkārši iedot pa pūrnu, bļeļ, nu, nav citu variantu, jā. Tu vari gudri parunāt un iepist pa purnu, bet, nu, tas iepist pa purnu ir obligātā daļa, jā. Nu, viss tā pārējā, tad tur var veikt pāru un skaidrot un tā tālāk, bet, nu, ir tā. Nu, te bišķi sarežģītāk, te tā pa purnu īsti neiedos, jā, nu, var jau, protams, bet, nu, tad tur var sanākt kaut kāds tur problēmas un tā tālāk. Bet ko jūs gribat? Nu, tur ir pilnīgākie dalba jau pretīm. Jā, nu, un tagad izteic, protams, ideja ir laba, jā, izteikt neusticību, bļēt, satiksmes ministram, Briškanam, jo, nu, tur viss ir dirsā, es saku, tur ir pilnīgi viss dirsā. Protams, ne jau viņš visu to iesāk, nevar teikt, ka, nu, bļēt, iepriekšējais, kas tur bija Vitenbergs vai kas, bļēt, vai kā viņš Vitenbergs, bļēt, mūždien tas, nu, pohuļ mēs zinām, pa ko ir runa. Ka jā, ka tur viss zēle un plauk un tā tālāk, bet tas bija, bļeģ, uz tā fona, tas bija zelts vienkārši, tas bija normāls čuvaks, jā. Nu, un tagad ielikt pilnīgāku idiotu, jā, nu, pa ko mēs runājam, mēs vispār, ja mēs runājam par progresiem, nu, tur ir pilnīgi končanīs stulbeņi, jā, tādi, bļeģ, jauni komunismu ideālisti, jā, nu, končanī, jā, nu, tur cita vārda nav. Nu, un tagad daži ministri, bļeģ, nu, šis ir viens no tiem, jā, nu, ko mēs no viņa gribam, protams, mēs gribam, lai viņš strādā, bet saprot, tur cilvēks neko nerubīja, tur nerubīja un nerubīs, tie ir dirsēji, viņi māk gudri no tribīnas parunāt, viņi māk gudri, bļeļ, pastāstīt savu vīziju, viņš māk gudri pastāstīt, kā vajadzētu darīt, kā nevajadzētu darīt, izteikt savu viedokli, jā, gudri paklusēt televīzijas ekrānā, jā, vai kaut ko paņurdēt, vai vēl kaut ko pabārstīt vispārīgas frāzes, un ar to arī beidzās, jā, nu, respektīvi notika Saimā lēma, jā, par neusticības izteikšanu. Uzminiet, kā beidzās, bļēģ, nē, viņš paliek uz vietas, viņš ir zaibīs, jā, zin, kā visi saka, viņš ir zaibīs. Visi nesaka, jā, protams, opozīcija, nu, kas tagad pilnīgi tiek mest pār pimpi, jā. Viņi saka, nu, nav tas labākais šals, bet kuru tas pīs, saprotiet, ka tagad mūsu viedoklis, es pat nezinu, kā to mainīt. Es tuvākā laikā godvārds nezinu, bļēģ, ja tur nav kaut kāds apvērsums, nezinu, gaidīt līdz nākamajām Saeimas vēlēšanām, tur jau, nu, tad ir pa vēlu, jā, bet kā mainīt, es patiesībā nezinu, jā, patiesībā tāda, zin kā, tur, ka zemnieki tur iziet, bļeļ, bišķi pabraukā traktoriem, tas, man liekas, neko nederēs, bet, jā, kā mainīt, ja godīgi nezinu, jā, bet, nu, patiesībā tas ir skumji, redzam, ka konkrēts, bļeļ, idiots, un tas ir, nu, ne tikai pa Briškenu, tas ir, nu, konkrētie dalbajobi ir, nu, konkrētie, jā, ko mēs varam mainīt, neko, tāpēc, ka, jā, notiks balsojums atkal, bļeļ, tā sekta, kas tur ir salasījusies, pateiks, nē, visi zaibīs braucam tālāk. Respektīvi tā, jā. Labi, dodamies tālāk, jā, man te ir pierakstīts, jā, diezgan padaudz.
Var sakot, Latvijas futbola izlasē tagad jauns treneris, jā, mums visu laiku bija Kazakievičs, jā, kas tur, nu, bija diezgan labs ģeometrijā, bet absolūti sūds futbolā. Viņš tur vektors kaut kāds zīmējot, bļaļ, un, jā, nospēlēja vienreiz neizšita ar Andoru, un, bļaļ, papis nākamās 187 spēles, un laikam kaut kādu šāru, bļaļ, Armēniju vai kaut ko tur vinēja. Nu, var sakot, ja sūdīgāk nevarēja būt, Kazakievičs pierādīja, ka var būt sūdīgāk, jā, ka jūs man, bļaļ, nenovērtēt, jūs man pa zem sukas vērtējat, kā nevar būt sūdīgāk, var būt sūdīgāk. Nu, enough is enough, jā, var sakot, samainīja pret kaut kādu itālu, bļaļ, pat viņam uzvārdu nezinu, jā. Ko Čals tur ir, nu, ar ko viņš ir pazīstams, nu, viņš tur īsti nevienu nav trenējis, viņš tur ir kaut kāds bērdārznieks, jā, īstais treneris neatnāca uz treniņu, nu, viņš lika tur bērdārzniekiem salikt puzli, bļaļ, zin kā kopā, bļaļ, Smilšu pils sacēla, pludmalē, jā, un paskrēja krosiņu, jā, nu, viņš nepaskrēja, bet viņš teica, bērni, paskrieniet, bļaļ, jūs kopēji veselībai noderēs. Jā, nu, un viņš bija gatavs dzīvot Latvijā. Viņš bija gatavs, bija tāds tīri normāls zviedru speciālists, bet viņš pateica, nē, es Latviju nezinu, kā es online trenēšu. Es, bļaļ, no Stokholmas, jā. Mēs saslēgsimies Skype, es teikšu, jā, tu tur padod bumbu tam, tur, bļaļ, vajag, zin kā, tur 3 tur izspēlēt un tā tālāk spēlēsim tagad sūku, tagad dimantu, bļaļ, un tagad vēl tur kaut ko, jā. Tas pateica tā, jā. Tad bija kaut kāds leitis, bet tam īsti nevienam neprasīja, jā, nu, zin kā, atbrauks leitis, atkal sāks cigaretes tirgot, nahuj neņemsim, jāsim, nahuj neņemsim. Nu, un kaut kāds Ukraiņas, kas patiesībā ir Krievs, jā, kas ķipa visnormālākais, tas tur vismaz kaut kāds futbola komandas ir trenējis, jā. Bet to pateica, nē, tāpēc, ka viņš krievisku runās, jā, un tagad, nu, sūdīgi, jā, tagad krievisku redz, ja viņš, bļaļ, Ukraiņas būtu un ukrainisku runāt, ko, nu, principā neviens no mūsu futbolistiem nesaprast, jā, nu, tas ir hujo, tas, ka viņš, bļaļ, krievisku runās, un tas nedara tagadējā, bļaļ, sistēmā, nedara, bļaļ, kāda nahuj starpība, ne jau krievtuņiem, bļaļ, tuņiem Ukraiņi, kas runā krievis, tas ir tas pats, kas, bļaļ, paņemt kaut kādu latvietu, kas no Daugavpils, kas Latvijas kaut ko burbuļo, bet, nu, principā krievis, kur kāda nahuj starpība, bet, nu, labi, nu, paņem, es nesaku, ka viņš ir sūdīgs, jā, ļausim čalim uzstrādāt, jā, pastrādāt, parādīt sev, jo, nu, es saku, pa Kazakieviču es nevaru iedomāties sūdīgāk, kas būs, nu, godvārds nevar iedomāties, bļaļ, nu, pērtī pat ņem, jā, nu, tas pat ir labāks, bļaļ, nu, jā, nu, ir labāks, jā, godīgi. Karoči, bļaļ, nu, redzēsim, jā, čalis līdz šimā futbolu tā, nu, tur ir trenējis kaut kādas, es saku, bļaļ, mazuļus un bērnus un kaut kādas tādas, bet, nu, redzēsim, jā, sūdīgāk nebūs, būs savādāk, jā, tagad kaut ko stāstīs, pie tam viņš angliski nerunā, tāds sīkums, jā, angliski viņš nerunā, viņam ir tur tulks, jā, nu, līdz ar to tagad, nu, būs tāds normāls Latvijas izlases stāvs, jā, var sakot, ierodās uz kaut kādu izbraukumu ar 2 autobusiem, jā, domā, bļaļ, kas tur kāp jāra? Tur tulki kāp jāra, jā, viņš vienam, bļaļ, tulkos, zin kā, uz angļu valodu, tad tas no angļu valodas tulkos tālāk kaut kam uz krievu valodu, tad no krievu valodas tur varbūt vēl palīgam vēl uz kaut kādu valodu, nu, var sakot, tur, bļaļ, autobus ar tulkiem piebrauc, suka, zin kā, kaut kāds, bļaļ, notiek spēle, jā, treneris kaut ko kliedz, bļaļ, skraid, kāda 8 cilvēki gar malu, bļaļ, katrs tulko savā valodā, kurš tur ir pateicis, bet, nu, pizdiets komēdija turpinās, bet, nu, pastīvs, varbūt normāli, jā, varbūt čals tur Italiano izskaidros, bļaļ, sfēro, paraero, paralēlo, bļaļ, atako, bļaļ, forza un vsjo, un mūsēja, bļaļ, skrien, jā, jo, nu, ko, pie Kazakieviča viņam iedod, bļaļ, Pitagora izrēķinā, viņš izrēķina, cik tur ir, bļaļ, hipotenūza pret 30 grādu leņķi, a trener kā gols iztiekšā, bļaļ, tu te man, bļaļ, davai vektoru rēķinu, bļaļ, jā, saka, bļaļ. Jā, tad tā, kas vēl te interesants? Bauskā noķēruši, jā, Bauskā avarējis pašvaldības policijas busiņš, jā, viņš varonīgi veicot savus pienākumus, zinās kaut kādam alkašam pakaļ, jā, zinās alkašam, vārds sakot, jā, cilvēki pamanījuši, ka pa Bausku viens, nu, pīs, bet, nu, arī tā, ka, zin, kā ņemot vērā tādu Kazakieviču vektoru, ne īsti pa ceļu, ne īsti pa mūsu, ne īsti pa mēmeli, bet kaut kur pīs, bļaļ, tie nahuj pakaļ, jā. Nu, avarēja abi divi, jā, zin, kā Džeks izkāpja ārā, jā, kā viens mēnesis slimnīcā, bļaļ, bet Džeks, jā, saka, nu, stulbi sanāca, iedo uzpīpāt, bļaļ. Suka, bļaļ, nu, bet tagad mūsdienās arī, bļaļ, čamājās, bļaļ, kad es mentenē strādāju, viņš no sākuma, bļaļ, būtu atpizdīts, viņš tur būtu 7 reizes pamērkts ūdenī, bļaļ, un tad es viņam vispār paprasītu, jā, kā tev ir uzvārds, bet, nu, tagad mums ir demokrātijā, mēs, zin, kā no sākuma aizsūtam mentu slimnīcu, iedodam čalim uzkurīt, pasakam, ka, nu, tā darīt nevajadzēja, jā, nu, atnāca pie tiesneša, viņš saka, bļaļ, rīt nav laika, zin, kartupeļi jāsē, bļaļ, jāstāda, bļaļ, nu, ar to arī beidzās, bet, nu, ko, demokrātija aptuvē, ko darīt, jā. Tā, tad vēl
Var sakot, nu, zināt, tur visu laiku kaut kas būvējās. Jā, nu, un tagad Stradiņa Kliniskās universitātes slimnīca, jā, viņiem ir pasūtījums ar tādu būvfirmu Velve, jā. Nu, un šiem tur jāpis kaut kāds jauns korpus jāremontē un vēl tā tālāk. Jā, var sakot, tur sanāca tā, ka džek kaut ko tais, bet, nu, tur principā rapšanas ar džamšutu strādā. Nu, tikai vairāk, jā, kaut kā 20 rapšana un 8 džamšutu. Nu, labi, es biju pārspīlēju, gan jau džeki normāli, bļet, kas tur strādā, visi roki-doki, bet, var sakot, tā ir sūds, jā, tā ir sūds, nu, un viņam tur regulāri esot teicis, nu, kaut kā tur, bļet, bez maz jau 2 gadu garumā, nu, tur džeki, bļet, nu, reku, jūs tur galīgi garām, jā, nu, tāpat kā es te tāpēc līmēju, bet, nu, te es pats priekš sevim līmēju, un mēs te jaunieši līmējām pie tam cukā, bļet, ka tas ir ok, jā, mēs te paši, tad vienam nav jāpieņem tas darbs, bet, nu, jā, paši te taisīšu pas tā, nu, tur tu netaisīsi sev, tev tomēr ir, bļet, pasūtījums, tu tur esi vinnējis konkursu un tā tālāk, jā, un pēkšņi tagad kaut kā, bļet, nesanāk, jā, nesanāk, tur neštimē, tur tas, tad tur, bļet, tad tas nav. Viņam saka, tur izlaboju, viņš saka, iet dirst, bļet, mēs labāk zinām, bļet, jā, mēs labāk, karoči pateicis, jo mēs jums laužam līgumu, jā, nu tagad atbrauku uz kaut kādu tur valsts kontrolu, un tur kaut kādu darba inspektoru un tā tālāk, vēl pateikos vojums, bļet, objektā netiksies, bļet, tev pirmkārt nav ķiver, otrkārt tu esi pidarās, bļet, sūkā lēdu, bļet. Bļet, komēdija Latvijas stilā atkal tur, bļet, reāli jau tur būtu, nu, nezinu, tādā normālā valstī uzreiz tur hujaks busiņš ar, bļet, izkāp džeki ar stekiem, jā, kas ir kaut kāda valsts institūcija, bļet, nu, tā noslāna, ka tu vienkārši neatceries, vai, bļet, leduskapis vai ceturtdien, bļet, un tad tu visi ielaid iekšā, pa visu vienojoties un tā tālāk. Bet mums atkal atgriežamies, pie mums ir demokrātija, viss notiek civilizēti, normāli, jā, viens pateica tā nedrīkst, otrs pateica pa šo nahu, es tā darīšu, jā, un pie tā arī beidzās, jā, pie tā arī beidzās iepirkums vinēts, nihujā es nedaru, kaut ko es tur ceļu, bļēt, piepisties nav kur, jo objektā tu netiec iekšā, jā, nu redzēsim, ar ko beigsies, bet, nu, ķipā, Stradiņi pateikuši, ka, nu, tik un tā lauž līgumus jau, un ka tie tur vairs neko. Komēdija, tu lasi Latvijas ziņas, bļēt, tā ir komēdija, jā. Tad vēl viens, jā, interesants tāds kaut kāda tiesāšana, jā, var sakot, Skotijā, kaut kāds latvietis, jā, iegājis veikalā, kaut kā, nu, tur bija apraksts, es, bļēt, lasīju un rēdz, tā jebkuras las un rēdz, jā. Čaus iegājis veikalā, jā, pielīdz, bļēt, pistoli, pārdevēja pie ciskas un teica, tu davai, tagad man dod visu, kas tev kasē sastrādāts, es esmu inkasātors. Es esmu inkasātors, bļēt, man gaļīja naudi. Meita tur kaut kādas 20 poundus iedevusi, jā, un džeks vēl paķēras 2 salas pudeles. Nu, tā ir morālā sāpe, jā, bļēt, man tev jāpisās, bļēt, man morālā sāpe vēl 2 budvejas ar aliņas paņēmas. Sukulents, bļēt. Karoči, jā, aizpis mājās. Un policija tagad meklē, jā, protams, meitenei šokā, bļēt, sūca naudu, nahuj viņš 2 salas paņēma, bļēt, nahuj viņš vispār budvejas ar paņēma, nu, tas ir mans jautājums, bet, nu, labi. Nu, un tagad, jā, policija tur pēc kaut kādām novērošanas kamerām, un džeks vēl ejot projām, jā, viņš atvainojas, viņš saka, sorry, nu, stulbi sanāca, bļēt, vienkārši diena tāda, jā, tu saproti, bļēt, trešdiena tāda padevās, bļēt. Meiteni saka, nav problēma, nāciet vēl, jā, zin, ka es rīt arī vakarā strādāju, bļēt. Saka, labi, policijā nākamā dienā sazīmēs, kur viņš apmēram dzīvo, bļēd, ielauzusies dzīvoklī, jā, čalis, pistolis nekāda nav, bet tagad pats labākais, jā, čalis atcerās paņemt 2 budvais ar alas, jā, zin, kur tie ali, bļēd, zem guldas, bļēd. Saka, viņš nevis dzert, bet, bļēd, vot šits ir kaut kas normāls, jā, tur hujas ņem ar šito te laupi, un, bļēd, pasties 2 budvaisers paņem, nahuj to zem guldas, jā, zin, kā nebaltai dienai, bļēd. Nu, karoči, stulbi sanāca, jā, tur tagad gaidām tiesa, jā, čalis teica, ka viņš ir, bļēd, morāls salaus, viņam vispār viss dzīvi gavno, bļēd, un principā atpisieties no viņa, jā, zin, kā es nezinu, pa ko ir runa, man ieroči nekad nav bijis. Jā. Nu, un tad vēl tādas šoka ziņas, jā, jums atbrauc kāds draugs vai jūs paša ģimene tagad kaut kad nedēļas nogalē vai jebkurā dienā izdomājat aizbraukt Kuldīga Vēns rumbu apskatīties, viņa ir papista, dārgie draugi, mēs esam papisuši rumbu, viņas vairāk nav, jā. Nu, ķipa runājot uz šo brīdi, jā, jo nu tur kaut kā sastājušies, tur lēdi, bļaļ, ūdeņi kaut kur ceļās, kaut kur krīt, karoči situācija tāda, ka tu piebrauc, bļaļ, kur ir rumba, tu no tilta skaties, suka rumbas nav.
Papista, jā, papista, vienkārši pa nakti atnākuši, bļaļ, no Sabiles čigānu nopizdījuši rumbu, jā, bļaļ, meklējiet Sabilē viņu, jā, kaut kur Sabilē Kandavā, tur meklējiet, bļaļ, viņi tur kaut kādā privātu mājā tagad hujārī lejā, jā, vienkārši piebrauca zirdziņu un, bļaļ, paķēra rumbu uz mājā, bļaļ. Nav, jā, apisiens konkrēts, bet, nu, ko var darīt tā, tad, jā, sanāca tāda huiņa, ka šobrīd nav rumba, tā kā jūs gadījumā braucat skatīties, bļaļ, viņas nav, tur ir kaut kas, jā, nu, runā, ka būšot atpakaļ, kādu huisa zina, jā. Nu, un pats pēdējais, kas neatiecās, nu, ķipu uz Latviju, nu, es parasti stāstu tikai Latvijas ziņas, nestāstu ārzem, bet, nu, šito es nevarēju nepastāstīt, nu, tepat kaimiņos, jā. Var sakot, kaut kāds kruīzs, neatceros, kā viņi tur sauc, ne gluži Tallings, bet, nu, kaut kas no tādiem, bļaļ, simfonija vai kas, jā, no Helsinkiem uz Stokholmu, jā, brauc kruīzs, nu, tur pizdātīs kruīzs, jā, piekritīsiet, tur ir, bļaļ, 8 stundas jābrauc, tur, bļaļ, tur gadu iepriekš plāno, jā, bļaļ, kruīzs, suka, bļaļ, bet, nu, labi. Uz kruīzes kuģi, jā, bet, var sakot, izdomājuši svingeri, jā, svingeri izdomāja, davai nopisamies Baltijas jūrā, jā, var sakot, esat pisušies Baltijas jūrā, viss, nē, zin kā, davai paņemam kruīzi, jā, bet viņi nevis atsevišķi kruīzi paņemuši, bet paņemuši kopā ar kaut kādiem ģimenēm, bērniem un tā tālāk, jā, tur kaut kāds uzmaukuši atpazīšanās zīmes. Nu, un tagad visu uz kuģa tikko apmēram izpeld no ostas, bišķiņ papeld no aiziet, kaut kāds sīkiem, bļaļ, tikai, tēta, kāpēc šitie, bļaļ, plikiem dandāļiem skraida un, bļaļ, kas tam dandāļ, tur visi pisās, kur vien ienāk prātā, bļaļ, kaitēm durvis vaļā, bļaļ, tur dirsas kustās, bļaļ, ģelž, pūž, bļaļ, stēn kaut ko, vesels suka piedzīvojums, tev, bļaļ, nekur nav jāmaksā, tev pavēl, tu pa kruīzi jau esi samaksājis, tev tur all inclusives, jā, tu principā arī, tu tur skaties kaut kā dirs, ir ok, jā, zin, kā, tu esi kaut kāds bisīts, tev vispār pohuj, ka tik caurums, bļaļ. Zin, kā iedot, saņemt var, jā, zin, kā varbūt vidējais vagodiņš, bļaļ. Nu, un viss normāli, jā, var sakot, tie pisās, bļaļ, cilvēki neapmierināti, sūdzās, jā, kaut kā, fuj, mēs ar bērniem, ak, Dievs, nu šitā nav smuki, jā, nu būtu kaut kur citur, jā. Nu, un jā, un tā kompānija saka, ka tiešām tā nebija smuki, ja viņi būtu laicīgi pateikuši, jā, tur speciāli būtu sagatavots. Speciāli sagatavots, bļaļ, lai var papisties grupveida, ej, tu dirzde. Var sakot tā, jā, ja jums ir humora izjūta, iesaku palasīt jaunākās ziņas, ja nav, tad labāk pastīties manējās un nelasīt tālāk, jā, jo, bļaļ, nu neko labi jūs tur neatradīsiet. Kaut kā tā ņemiet pa labu, nu tad tiekamies laikam nākamnedēļ, jo, nu, nedēļas nogalis tā bikucīta aizņemts esmu un tā, bet, nu, tad gan jau kaut kā.